Rīt premjera vadītā Latvijas ostu tranzītu un loģistikas padome spriedīs par dzelzceļa elektrifikācijas projektu nākotni. Atbalsts grandioziem projektam ir trausls. Partija vienotība prasīs pārtraukt Latvijas dzelzceļa izsludināto iepirkumu elektrifikācijai Rīgas virzienā. Taču Zaļo un Zemnieku savienība no projekta atteikties nevēlas. Tikmēr nozares uzņēmēji uztraucas par elektrifikācijas augstajām izmaksām. Plašāk Māra Klūgas sižetā. Dzelzceļa elektrifikācijas projekta mērķis ir padarīt dzelzceļa pārvadājumus vidē draudzīgāks, taču cena par to ir ļoti augsta. Pirmās kārtas izmaksas ir 441 miljonus eiro. Lielāko daļu naudas dos Eiropas Savienība, taču Latvijas dzelzceļam pašam jānodrošina 94 miljonu eiro. Naudu Latvijas dzelzceļš aizņemsies Eiropas investīciju bankā. Uzņēmumā sola, ka projekts atmaksāsies arī par spīti tam, ka pērn pa Latvijas sliedēm pārvadāts mazākais krava apjoms pēdējos 10 gados. Ietaupījums pārvadājumiem izmantojot elektrību nevis dīzeli, būšot aptuveni eiro par tonu kravas. Projektā tika sākotnēji ierēķināts vissliktākais variants, kāds varētu būt no cipariskā viedokļa. Tur iekšā gan OIK mažādi veidi maksājumi, visa veida jaudas rezervācijas, būtībā sliktākais scenārijs, kāds varētu būt. Un pieņemot dažādu veidu lēmumus, kas tagad tiek pieņemti gan par OIK, gan piespējams nākotnē pa jaudas rezervācijas maksājumiem, tas tikai uzlabo šo te projekta būtībā spēju dzīvot, ja biznesa vidi. Dzelzceļa elektrifikācijā priekšā jau aizteigusies Latvijas konkurente Lietuva. Tādēļ vairāk atpalikt Latvija nedrīkstot. Elektrifikācijai gan netrūkst kritiķu. Uzņēmuma Baltijas ekspresis valdes priekšsēdētājs Māris Bremze neusticas projekta aprēķiniem. Šī te projekta aprēķinos par pamatu ir ņemti Latvijas dzelzceļa koncerna aktuālie darba rādītāji attiecībā uz degvielas patēriņu. Tālāk ir tādas diezgan optimistiskas prognozes attiecībā uz elektrības patēriņu, vilcienu, vilcēju un tamlīdzīgi. Ieliekot šajā te formulā privātā pārvadātāja ciparas un darba rādītājs, tik optimistiski tas viss neizskatās. Piesardzīgu projektu vērtē Latvijas loģistikas asociācija. Nenoliedzot ieguvumus videi, pārvadātājiem asociācija labums nesaskata. Jautājums ir, ka visas labās lietas maksā un maksā ļoti dārgi. Tad šī galvenā bāža ir par to, vai šo dārgo lietu mēs šobrīd varam atļauties vai nevaram. No kravu pārvadājuma viedokļa viennozīmīgi tur šie iegūmi ir ļoti margināli un sprīdīgi uz vienu un otru pusi. Arī koalīcijā esošā partija vienotība apšauba elektrifikācijas liederību un pieprasījusi pārtraukt Latvijas dzelzceļa izsludināto iepirkumu. Valdību un satiksmes ministriju vadošā Zaļo un Zemnieku savienība no elektrifikācijas gan nevēlas atteikties. Vidē draudzīgāks, cenas ir labākas pārvadājumiem, un nākotnes konkurētspēja viennozīmīgi ir uz tādu pārvadājumu veidu, kas nav ar fosilo degvielu darbinām, šajā gadījumā ar dīzeli. Rīt Latvijas dzelzceļa pārstāvji projekta gaitu prezentēs premjera vadītajā ostu padomē. Klātesot visu koalīcijas partiju pārstāvjiem, padomē varētu izšķirties arī apjomīgā projekta liktenis. Māris Klūga, Ronalds Brands, Latvijas televīzija.